Re, viss ēters ir te! Latgales kultūra vēstures muzejā šobrīd apskatāmas lielformāta fotogrāfijas par Himbu cilti. Izstādes autors ir Rēzekniece Jānis Staris, kuram fotogrāfēšana ir hobijs vairāku gadu desmitu garumā. Pēdējā laikā jo īpaši fotogrāfijas topa par vietām, kas plašākai sabiedrībai ir mazāk zināmas un raksturīgas ar savu neskarto dabu. Šī man ļoti patīk tāpēc, ka manai meitai šī ir tā favorīta bilde. Man meita saka, ka šī bilde izskatās multeniska. Rēzeknietis Jānis Staris rāda vienu no izstādes Klimats, Namībija un laime, kas šobrīd apskatāma Latgales kultūrvēstures muzejā mīļākajām fotogrāfijām. Šī ir viņa pirmā personāla izstāde, taču hobija līmenī ar fotografēšanu Jānis aizraujas jau vairāk nekā 40 gadus. 13 gadu vecumā tēvs uzdāvināja fotoaparātu, un tad es sāku fotografēt kāzus un pēres. Un vienā brīdī man kāzus apnika fotografēt. Bija tā, ka man visu ko tikai ne kāzas. Un kopš tā laika kāzas es vairs nefotografēju. Kāpēc tomēr 40 gadu laikā jūs neesat atmetis ar roku fotografēšanai? Bet taču smukas bildes, nu. Un jāatzīst, ka process arī patīkams. Pats Jānis Staris joko, ka fotografēšanas mākslu joprojām tikai apgūst ārpus ierastajām darba gaitām meža nozarē. Turpretī savu fotogrāfiju vērtēšanu Jānis galvenokārt uztic draugiem un ģimenei. Katrai bildē ir tik daudz stāstu pirms un pēc viņas, ka tas ir, jā, sajūta ir tāda, ka es arī tur pati esmu bijusi. Lielākā daļa fotogrāfiju Jānim Starim top ceļojumu laikā kā stāsts par tiem. Arī ar šo izstādi Jānis iecerējis latviešus iepazīstināt ar Himbu cilti, kas dzīvo Namībijā, Āfrikas dienvidrietumos. Informācijas par šo cilti esot salīdzinoši maz, un, piemēram, pašam pirms došanās ceļojumā izdevies atrast vien divas grāmatas angļu valodā. Himbas man kaut kā no 90. Gadiem bija palikuši atmiņā, un tad es plānoju, kā uz turieni varētu aizbraukt. Namībijā ir gan ārkārtīgi skaistas dabas ainavas, gan arī ļoti interesanti cilvēki. Un tieši cilvēki bija tas, kas man deva impulsu. Šoreiz bildes sadrukā drusciņi lielākas, lai tās varētu parādīt arī plašākai cilvēku auditorijai. Es nebiju gaidījis, ka šī saskarsme ar Himbām būs tik ārkārtīgi sirsnīga un draudzīga. Izstāde Klimats, Namībija un laime Latgales kultūrvēstures muzejā būs apskatāma līdz februāra vidu. Vēlāk tā tiks pārvesta uz Latvijas Nacionālo bibliotēku. Atbildot uz jautājumu, par ko varētu būt nākamā izstāde, Jānis atklāja, ka nesen atgriezies no aizraujoša ceļojuma Patagonijā, līdz atvedot neskaitāmi daudz fotogrāfiju. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.